No platība apjoma upenes un citi ribas ģints augi, piemēram, jāņogas, ir otrie populārākie Latvijā audzētie augļi augai zābelēm. Mums visiem garšo ogas, augļi. Mēs reti aizdomājamies, ka ogulāji tāpat kā cilvēks slimo un slimo ar vīrusu slimībām, arī viņiem ir parazīti. Upeņu ražu bieži vien posta pumpurērces un upeņu reversijas vīrus. Šī problēma konstatēta gan Latvijā, gan daudzās citās pasaules valstīs. Mēs ekrānā redzam upenes pumpuru griezumu, kur šie baltie dzīvnieki ir pumpurērces. Viņas upeņu pumpuros pēc literatūras datiem varot sasniegt līdz 30 tūkstoši. Paši augi neaiziet bojā, bet augi vienkārši veģetē un ogas ir ļoti maz. Zinātnieki atklājuši, ka daļa šķirņu un sugu inficējas ļoti ātri, bet daļa vairākus gadus vēlāk. Tas nozīmē, ka cīņā ar pumpurērcēm un vīrusiem talkā var nākt selekcija. Tas ir labāk nekā pielieto ķīmiju, jo jebkurš dabīgais mehānisms, aizsardzības mehānisms ir labāks nekā ķīmiskais. Pirmkārt, tas ir ilgspējīgāks, kaitiekļiem viņu ir grūtāk pārvarēt, un, protams, piesārņojumi nerodās. Apvienojot spēkus dārzkopības institūta un biomedicīnas pētījumu un studiju centra pētniekiem, Latvijā vairāk gadu garumā noticis vērienīgs pētījums. Mērķis ir galvenokārt orientēts uz rezistentu šķirņu selekciju, bet lai tātad šī rezistenta selekcija veiksmīgi noritētu, ir jāzina visi aspekti, gan pats skaitīgais organisms, pumpurērts un vīrus, gan arī paša auga, tātad ģenētika. Mēs veicām invadēšanas pasākumus, tātad eksperimentālos augus mēs invadējām ar šīm pumpurērcēm un pēc tam veicām to ģenētisko analīzi. Izmantojām nākamās paudzes sekvenēšanu, ar kuras palīdzību var noteikt ģenētiskās atšķirības starp upenēm. Piemēram, ja mēs ņemam inficētu vai neinficētu augu, salīdzinām savā starpā uzņēmīgu vai neuzņēmīgu augu, tad var atrast atšķirības genomā, tātad gēnos, kas varētu būt šie rezistences gēni. Un tā soli pa solim vairāku gadu garumā pētot un inficējot augus, zinātnieki atklājot jaunas aizsardzības mehānismus, izstrādājuši selekcijas metodes, lai nākotnē radītu izturīgākas šķirnes pret pumpurērcēm un upeņa reversijas vīrusu. Ulds Birziņš, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.